Re, viss ēters ir te! Lai gan laikapstākļi par to īpaši neliecina, bet tomēr jāsaka, ka straujiem soļiem tuvojas Ziemassvētku un arī Jaungada balles. Un, protams, ka šajā laikā mēs visi vēlamies izskatīties, no jo īpaši lieliski. Jā, visi. Tāpēc šis ir pēdējais brīdis sākt tam gatavoties, vīri. Mēs to varam, un īpaši nozīmīgs tajā visā esot sabalansēts uzturs. Tā man stāsta. Un ar tā pamat principiem iepazīstinās kolēģi Ilze Skudra. Ziemas sezonā jāievieš zināmas korekcijas ēdienkartē. Bieži ir tā, ka cilvēkiem vispār ir jāieplāno ēdienreizes, un tad jau varam iet solīt tālāk un saprast, nu, kas būtu tas, kas vajadzētu, ko vajadzētu ēst brokastīs, pusdienās un vakariņās. Ēšana vasarā un ziemā atšķiras. Ziemā uzturā vairāk jālieto silti ēdienu un dzērieni. Tas, ko mūsu senči darīja, tur bija liela gudrība. Viņi gan kāpostus, gan sēnes, gan gurķus, viņi ko darīja? Viņi marinēja un sālīja. Un šajā te pagatavošanas veidā produktā tiek, kā saka, produkts paliek gremojamāks. Viņš dod lielāku labumu, bet ziemā viņas drusciņu vajadzētu ēst. Tikai tāpēc, lai uzlabotu šos te gremošanas procesu. Svarīgi ir ievērot ēdienreižu proporcijas dienas laikā. 25% dienas normas vajadzētu apēst no rīta brokastīs, tad pusi 50% dienā, pusdienas laikā, un pusdienas laiks mums ir no 12 līdz 2, tātad kārtīgas pusdienas, nu tad 25% paliek vakaram. Būtu svarīga secība, kā mēs ēdam vienmēr smagos ēdienus pēdējos un vieglos ēdienus pa priekšu. Tas nozīmē saldumus, augļus, ar to vajadzētu sākt, bet latviešiem tas ir diezgan neierasti, tas kā to dara austrumnieki. Nu, un pēc tam tas, kas ir vissmagākais, kas visvairāk teiksim, prasīs resursus un tūļāsies tos beidzamos. Un tā būtu gaļa, tie būtu pākšaugi, zirņi, sirs. Nu, mēs saprotam, ka viss tas kopā rada vien lielu kokteili. Garša baudījums iespējams ir diezgan liels, bet cena arī būs skarba. Viens našķis, ko var vakarā, kas nerada pārslodz gremošanas sistēmai, tas ir medus. Un, nu, tāpēc, ka biti jau ir pastrādājis mūsu vietā, un tad mums ir vienkārši vieglāk metabolizēt to produktu. Jā, un tas būtu, nezinu, silts piens ar medu. Ūdens nodrošina vielmaiņas procesus un der atcerēties, ka ūdens ir šķīdinātājs. Kā uzsver uzturu speciāliste, pusstundu pirms maltītes var iedzert ūdeni. Ēšanas laikā nevajadzētu daudz lietot šķidrumu. Ja lietojam, tad tas ir siltā veidā un mazām mutītēm. Tā varbūt nedaudz tēja vai kafija. Tad ir likums pa dzeršanu nekad nelietot šķidrumu pēc ēšanas. Ziemassvētkus vajag baudīt un ēdienu degustēt, nevis pārēsties. Ilze Skudra, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.